kaut dienas un nedēļas slid garām kā projektors slide. Kaut muļājos pa savu dzīvi, kaut ko atkal gaidas, tomēr pieceļos no rīta ar diezgan plats smaidu. Jo apzinos, ka dzīve atkal dod man ievilk gaisa svaigu. Nu, protams, ne bez problēmām, ne bez scenām, bet slīd notikumiem caur kā svētājs ar tīrām vēnām. Tu nedod man ēst, tu iedod man tik darbarīgi, es saorganizēšu vienvirziena biļeti uz paradīzi. Jau pārāk ilgi es turpinu gaidīt to zvaigznes stundu, man pusdienās tikai milti ar seju skumju. Un tā vien liekas zemais lidojums neveiksies, 50 pelēkie toņi ielens man nāc apskaties. Kalks no kā. Sāk spīdēt gaisma tuneļa galā un galu galā kāds durs ārs sāk vērties vaļā. Ir iedot savai mazai pasaulē kodu vārds kalpot ilgi pamatīgi, sekmīgi un atvencēt. Tā arī dzimst apņēmība, dzimst domu spēks, vīras personības priekš tieks podrināts tēls. Pat liekas jaunam varonim kaut kas ieportēts un akmiņēmēs ceļš kļūst pēkšņi tīrs un apzināts. Ir panākumi virpuls, karjeras kapnis, ir saņemts arī vipels, vairs drive neapslābēt. Un tā vien liekas visu pasauli sadevusies rokās, lai uzvarētu vakardienu, kas es stūru mokās. Bet katrai medaļai vēl joprojām ir divas puses sasnieguma rezultāts. Var arī krīst uz mūts, kad ar bābjām slaivā sāk pamatīgi smelties. Notkumi, kas tiek tik pa kā lejā sāk vēlties. Kalks no kā es greizi, kaut kā. Pēkšņi es man šķiet tik ļoti ne. Pareizi kalks no kā es greizi, kaut kā. Vai kāds no jums noskaitīs man tā varēja.